rīt biznesa augstskolā turība, bet tiks meklēta atbilde uz šķietēju vai mūžu senu jautājumu. Cik atvērta Latvijas pamatiedzīvotāji ir citām kultūrām? Pie viena galda sēdīsies Latvijā labi zinām citautieši un arī pašmāja eksperti. Viens no viņiem ir arī Latvijas Universitātes Latvijas vēstures institūta direktors profesors Gunts Zemīts. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka esat pie mums šodien studijā. Šodienas tātad diskusijas nosaukums ir, respektīvi, diskusijas nosaukums jau ir tapis un zinām šodien, bet diskusija pati ir rīt. Tātad diskusijas nosaukums ir, vai Latvijas sabiedrība ir atvērta starpkultūru komunikācijai. Tāds visai nopietnas nosaukums, tad tā arī pajautāsim, vai jūsuprāt Latvijas sabiedrība ir atvērta citām kultūrām un arī, jā, starpkultūru komunikācijai. Nu jā, tieši tā. Es gribētu pateikt, ka es vienlaicīgi esmu arī profesors biznesa augstskolā turība, un mēs nerunāsim tā no zila gaisa, ja, kad būs atnākuši tikai eksperti, kas, protams, visi ir ļoti atzīstami cilvēki un pazīstami. Šeit nu, darba devēja konfederācijas prieksēdētāja Līga Meņelsona, tad arī Latvijas musulmaņu tad draudžu pārstāvis Roberts Ahmets Klimovičs, ja, Roma organizācija pārstāvi profesors Abrams Kreckins, nu, socioloģe Dagmāra Beitnera Lagala, tā kā nu, visi tie cilvēki, kas strādā šādām lietām. Bet mums tas bāzes, kur mēs runāsim, ir mūsu paši studenti, tad komunikācijas zināt, pirmā kursa studenti veikts pētījums, kur nu, šie jaunie cilvēki, studenta Iļas Maisējo vadībā, tāds ļoti jauns, daudzsološs students, ja, kur beidz pētījumu tiešām par, kādu tad ir Latvijas sabiedrība. Nu, mēs ar profesoru Andru Petersonu bijām šī projekta kuratori, un, godīgi sakot, nu, tie pirmie rezultāti mums ir, tagad viņi ir jāizvērtē. Kādi tad tie ir? Ko tie liecina? Tie liecina vispār ir pietiekoši interesanti. Nu, vispirms es gribu pateikt to, ka pirmā kursa studenti, viņi nav tikai rīdznieki, viņi no dažādiem Latvijas reģioniem, viņi savāca pietiekoši daudz skaita, tad pārpa 1000 respondentu, pārstāvēt ir visi Latvijas novadi, un mēs arī centāmies ievērot to iedzīvotāju proporciju, kāda ir Latvijā. Tad Latvijas iedzīvotāji, kā ziniet, latvieši ir tikai apmēram 61-62%. Pārējie ir citautieši, un godīgi sakot, studentiem arī tas izdevās, varbūt neliels pārsvars ir, nu neliels tāds, ka nobīdi uz jauniešiem varbūt vairāk ir un nedaudz arī Kurzem ir izvirzīsies priekšā vairāk, bet tas ir arī interesanti, ka ir iegūti dati no romiem, piemēram, čigāniem, ja, pietiekoši lielā skaitā, kas parasti arī neizdodas, arī tur, nu, šī krievu citautiešu proporcija ir ļoti liela. Un, nu, godīgi sakot, mēs daudz varbūt uztvēra tā, ka tas būs jautājums par migrantiem, ja, tātad šiem bēgļu jautājumiem, kas ir sāsināts, un jauniešiem arī varbūt reizēm nācās saskarties ar neiecietīgu attieksmi, jo domāju, nu, kad tas tiek radīts tādā veidā. Tad labēlīga attieksme. Bet kādi tad ir tie secinājumi? Secinājumi ir tādi, ka Latvijas sabiedrība ir, pirmkārt, viņa ir koncentrēta vairāk pat uz sevi, tad tās vērtības, kādas mums ir centrā, tad ģimene, tas būtu priecīgi, tas ir gandrīz visām grupām pilnīgi viennozīmīgi pirmā vietā ir ģimene. Otrā vietā ir drošība. Tālāk tad ir no vērtībām ir darbs, vai ne? Un, nu, tātad, ko tad šie migranti citas kultūras varētu apdraudēt? Nu, tātad cilvēki arī vispirms skatās diezgan tā kā uz sevi, tātad uz ģimenes vērtībām, uz savu drošību, protams, ja? Bet diezgan tālā pozīcijā ir tādas lietas kā nacionālā identitāte. Reliģija, ko daudz uzskata, ka tā ir nu, ļoti tāda vērtība, ko citas kultūras varētu apdraudēt. Reliģija vispār ir tikai 8. 9. Vietā, nu, vispār jo jaunāk cilvēki, jo reliģija ir mazāk nozīmīgi. Mēs gribējam, lai arī cilvēki padomātu paši, kas tad viņiem ir īsti svarīgi, kādas ir tās vērtības un ko tad arī citas kultūras varētu apdraudēt. Un jāsaka, ka mēs esam arī diezgan atklāti tādā veidā, ka ļoti liela daļa, kā puse, pieļauj vai pilnībā piekrīt, vai daļēji piekrīt tam, kad citas kultūras pārstāvi varētu būt jūsu ģimenes locekļi. Bet tad mēs esam atvērti šīm citām kultūrām vai tomēr vairāk turamies Es domāju, ka mēs esam atvērti vairāk nekā mēs to pat esam tā kā domājuši. Jā. Protams, tie, kas ir pret, tie ir diezgan kardināli pret, bet mēs negribam upurēties kaut kādu simbolu līmenī. Jo mums bija arī viens tāds visai provokatīvs jautājums, vai mēs piekrist tam, ka citas rases vai kultūras pārstāvis nes dziesmasvētku lielo karogu. Un tur tikai 7% atbildēja, ka piekrīt. Un tad veidojas tāds diezgan liels paradoks, ka mēs esam gatavi ielaist citas kultūras pārstāvis savā ģimenē, bet ja bērns piedzims ar citādāk ādas krāsu,
Nu, kas ir, protams, tāda laulība iespējams, tad mēs viņam neļausim dziesmasēt karogu. Tad sanāk, ka mēs it kā esam atvērtāki nekā mēs domājam, ka mēs esam, jā. Tajā pašā laikā mēs ārkārtīgi sargājam tos savus simbolus. Jā, mēs sargājam simbolus, un kas vēl viena lieta, kas mūs ļoti priecina, jo mēs gribējām, protams, lai cilvēki paši padomā, ko viņi paši var nosargāt. Un arī tas, kad globalizācija, nu, arī no kā ļoti baidās sabiedrība, ka globalizācija varētu apdraudēt, arī šeit tomēr nedaudz vairākā puse saka, kad globalizācija nav tomēr drauds arī nacionālajai identitātei. Un kas īpaši, kā es saku, priecē tas, kad, nu, teiksim, tādas lietas kā jūsu reliģiskā pārliecība, jūsu nacionālā identitāte un tam līdzīgi, ka lielākā daļa piekrīt tam, ka tas ir atkarīgs tikai no mums pašiem. Ja mēs paši to gribēsim, tad mēs to nosargāsim. Jau minējāt arī tos diskusijas dalībniekus, papildināšu te arī Saeimas deputāts Hosams Abumeri, būs arī čečenu kopienas pārstāvs. Bet ko jūs cerat sagaidīt no šīs diskusijas? Nu, kā vienmēr ir tā, kad ir tādi pētījumi, kas var būt, viņi var palikt tikai vai ne, tad pašu zināšanai, bet tomēr ir pētījumi, ja viņas izmanto, es domāju, arī darba devēja konfederācijai būtu interesanti pastīties uz šīm lietām, jo, domāju, visi tie jautājumi, kas attiecas uz darbu tirgu, tur tādas lielas noraidošas attieksmes pret citu kultūru pārstāvjiem nav, vai ne? Es domāju, tas ir diezgan svarīgi, bet es domāju, pirmkārt jau tas tomēr ir, lai šie dati izskanētu un lai cilvēki paši domātu, cik lielā mērā mēs esam tāda sabiedrība, kas paļaujas pat uz saviem spēkiem, kas mums īsti ir svarīgs, ko mēs gribam nosargāt. Tātad, lai izskan, bet runājot par mūsu sabiedrību, kā jūs teiktu, kā padarīt Latvijas sabiedrību atvērtāku un pats galvenais, vai tas vispār ir nepieciešams, jūsprāt? Nu, vai tas ir nepieciešams? Nu, tas ir arī jautājums par to, vai šādas kultūras, kas ir multinacionāls, ir dzīvot spējīgāks vai ne. Un šeit arī liela daļa tā kā atbildi, šeit ir tā kā svārstās apmēram pusi uz pusi vai ne multinacionāla kolektīva. Es nezinu, vai mūsu sabiedrība ir jāpadara pilnīgi atvērta vai ne. Tātad, tas ir jautājums, kas ir jāizšķir, bet es domāju, ka mūsu sabiedrībai vispirms būtu jāiemācās pašai cienīt tās vērtības, kuras viņai ir svarīgas, un neciest no tā, ka citi ir atšķirīgi. Un es domāju, arī vēl viens ļoti iepriecinoši tas, ka tomēr arī, kad rāda, ka cilvēki ir gatavi samierināties ar to, ka citiem ir cits viedoklis. Tātad, ja mēs paši apzināsimies savas vērtības, mums arī tā īsti citi nevar apdraudēt. Protams. Un tad sabiedrība varbūt arī atvērta, un viņi nebaidīs kaut kādu citu kultūru pieplūdums.